Rudolfu. Sveiks, Rudolfs, apsveicu ar otro pārliecinošo visai uzvaru šajā turnīrā. Jā, paldies, sveicināt. Jūs kaut kā specifiski šajā gadījumā gatavojaties Latvijas universitātē, jo nu, tā no malas vērojot, VFS būtībā spēlē kā vien vēlas un kā vien pret, ko pretinieks var iespēt, to viņi tam atļauj, bet nemaz vairāk. Nu jā, teikšu godīgi īsti nebijām gatavojušies, jo nebija tāda vajadzība. Nu, pretinieks nebija slikts, bet nu, mēs zinājām, ko mēs esam spējīgi. Rudolf, varbūt tāds jautājums netik daudz pa spēli pašu, bet pēc kāda principa tu būvēji savu spēlētāju? Es būvēju pēc principa, lai vairāk izpalīdzētu saviem komandas biedriem, lai pilnveidot viņu spēli un tā, lai mums būtu vieglāk spēlēt kopā. Tev bieži vien ir loma, nu, tieši tādu spacing veidojot, kamēr paralēli manī danks veido spēli. Jums cik ļoti notiek komunikācija par to, kā jūs, piemēram, 5-5 spēlēt? Vai būtībā viņam ir bumba un tad tālāk viss arī attiecīgi no aizsardzības kaut kā tiek veidots tālāk? Nu, jā, mēs komunicējam un būtībā jā, Monīs vada spēli un mēs pēc viņa nolūkiem visu darām. Un tā kā es esmu uztaisījis spēlētāji, kas ir defensā un uzbrukumā, kad man tikai metējis, un manā stiprā puse ir aizsardzība. Ja manī Dunks, teiksim tā, varētu nosaukt pa jūsu komandas uzbrukuma līderi, kurš jums komandā ir tāds vokālais līderis vairāk? Vokālais līderis varētu būt Snakes. Viņš mums daudz runā, visus atbalsta, mēģina mūs saturēt kopā. Man patīk, ka katram savu lomu, jo arī nu, gal galā čempionu komandām vai kādu, kas izdara tos visus darbiņus apkārt. Jums, nu, protams, pietiekam daudz apzinās, ka VF un Ventspils tās divas vadošās komandas tā noprotams. Jums tā ir tāda spēle, ko jūs speciāli esat aizdomājušies, vai tu, piemēram, zini, kurā datumā jau tā paredzēta, vai tu neesi skaties priekšu? Nē, nu, protams, mēs zinām visu spēļu grafikus, bet mēs zinām, ka pēdējā spēle pret Ventspili, un tā ir būtībā tā, uz kuru mums jābūt vairāk gataviem. Pirms tās mēs arī paspēlēsim vairāk. Kāda īpaša gatavošanās jums tagad paredzēta brīvdienu laikā, vai cik jums daudz sanāk uzspēlēt? Vai es pieņemu, jūs arī iespēlēšos diezgan labi esat? Nu, teikšu godīgi, pirms šīs spēles pa visu to nedēļu iepriekšējo pēc Liepājas spēles mēs īsti nebijām kopā spēlējuši. Šodien bija vienīgā reize tieši pirms spēles. Acīm redzot labāko taupa beigām. Paldies, Rudolf, ka pieslēdzies. Apsteicam ar vēl vienu uzvaru un lai veic nākamajos mačos. Paldies, visu labi.